Labdien! Labdien, godātie žurnālisti, sākam preses konferenci. Un vispirms kopīgie jautājumi. Pirmais par 9. māju TV3. Jā, man būtu jautājums gan Straujums kundzei, gan Bērziņa kungam. Vai ņemot vērā visu to, kas notiek Ukrainā, Ukrainas notikuma kontekstā, vai šogad tie drošības riski 9. maijā jūsuprāt nav augstāki nekā citus gadus? Kā jūs to komentētu? Pēc divām stundām notiks Nacionālās drošības padomes sēde, kur šie te jautājumi tiks vispusīgi izanalizēti un izvērtēti. Tāpēc atbildi es labāk dotu pēc tam, kad viss šī informācija ir apkopota, un viņš arī tieši ir pietiekams laiks, lai vēl pagatavotos, ja tur tiešām būs kaut kas atšķirīgs. To, ka situācija sarežģītāk, par to šaubu, protams, nav, jā, jo ir šī situācija Ukrainā uzliek, protams, daudz lielāka atbildība arī šeit rīkoties ļoti, bet es esmu pārliecināts tomēr, ka mūsu atbilstošās iestādes dara visu, lai viss tas noritētu tomēr saprāta robežās. Es varu tikai piekrist to, ko teica prezidenta kungs, tā informācija mums ir pilna apmērā, kas ir Latvijā, un šodien mēs apspriedīsim, un esmu pārliecināta, ka valsts policija, drošības policija tiks galā ar visām situācijām, kas varētu notikt. Paldies, Leta, par situāciju Knab. Labdien, gribēju zināt jūsu vērtējumu par situāciju Knabā, ņemot vērā, ka Knab vadītājs ir ierosinājis jau trešo disciplināru lietu pret Jutas Strīķi. Kā jūs to vērtējat un kāda varētu būt šīs te situācijas risinājumi? Mēs šodien to lietu arī pārunājam. Skaidrs, ka tur šis darbs jāvirz uz priekšu un tomēr jāskatās ir tādā vispārīgā plāksnē uz tām lietām, ka jāatrod ir risinājums un to arī premjera dara gan tiekoties, cik es sapratu, viņi atkal tiksies ar šiem tiek nabu pārstāvjiem un kopā ģenerāls prokuroru tomēr meklēs risinājumu nepieciešamām izmaiņām, lai tāda situācija nevarētu turpināties arī tālāk. Nu, no mans viedoklis ir, ka tik absurda situācija sen nav Latvijas iestādēs redzēta, ka ilgstoši divi vadītāji nespēja strādāt, bet risina savstarpējas attiecības. Kā jau prezidenta kungs teica, es jau vakar tikos ar ģenerālu prokuroru, un mēs vienojāmies, ka es tikšos vēlreiz ar Knab vadītājiem, un tad mēs ar ģenerālu prokuroru pārunāsim tālāko rīcību, kāda varētu būt iespējamie risinājumi. Paldies, un pēdējais jautājums prezidentam no TV3. Piedošanu no LNT. Jā, saistībā šodien sasākto Nacionālo drošības padomes sēdī, kā es sapratu, tiks izvērtēti saistībā ar krīzi Ukrainā arī Latvijas iekšējās drošības riski, tad varbūt kā jūs raksturot, kas šobrīd ir lielākie Latvijas iekšējās drošības riski, kas tiks vērtēti padomes sēdē? Padomes sēdē tiks apskatīt šie te jautājumi ļoti vispusīgi. Ārlietu ministru ziņos. Aizsardzības ministrs, iekšlietu ministrs, ģenerāla prokurors, saliekot visu šo te informāciju kopā, mēs novērtēsim šo situāciju un arī nepieciešamo rīcību. Un kā parasti arī šie te visi jautājumi, kas saistīti ar Zolitūdu, tie ir regulāri dienas kārtībā, bet šis te kompleksais jautājums viņš ir bijis un arī šodien būs tas pamatjautājums, jo informācija ir pietiekama, lai viņi izvērtētu un novērtētu tālāko darbību. Paldies. Paldies amatpersonām. Preses konferences beidzam. Paldies.